Šovakar raidījumā Jēkabpils mūzikas skola turpina strādāt mācības organizējot attālināti. Līvānos dezinficē daudz dzīvokļu māju kāpņu telpas. Mēs vakar norunājām, ka spēlēsim tikai sākumu un kadenci, ja? Pareizi? Tāds bija mājas uzdevums tev. Pareizi? Jā, paņem tagad pašu sākumiņu, domājot par skaņu, ja? Arvīda Žilinska, Jēkabpils mūzikas skolas direktore un flautas spēles skolotāja Smaida Ščerbicka saviem audzēkņiem vada nodarbības, izmantojot WhatsApp video zvanu. Līdzīgi strādā arī citi mūzikas skolas pedagogi, izvēloties dažādus tiešsaistes rīkus. Lai nodrošinātu efektīvi šo te mācību procesu attālināti, pedagogi strādā tātad šajās saziņas vietnēs, kas ir WhatsApp, arī Zoom, arī, ja bērniem ir pieejami Skype, arī šajās vietnēs mēs strādājam. Protams, ļoti daudz runā par šo te atgriezenisko saiti. Es domāju, ka mūzikas skola ir privileģēta šajā ziņā, jo caur šīm vietnēm arī mēs saņemam šo atgriezenisko saiti. Ja mēs gan dzirdam, gan redzam. Mūzikas instrumentu spēles pedagogi arī ierastā mācību procesā strādā tikai ar vienu skolānu vienlaikus, tādēļ šajā ārkārtas situācijas periodā viņiem nav problēmu saņemt atgriezenisko saiti no audzēkņa. Nērtības sagādā vienīgi tehnoloģijas specifika, jo ir brīži, kad veidojas skaņas un attēla aizture. Gan pedagogi, gan skolēni ātri vien pielāgojas jaunajiem apstākļiem, bet atzīst, ka mācību process attālināti ir sarežģītāks. Ir grūtāk, jo tā kā arī audio skaņa ir daudz sliktāka. Bet, jā. Labāk nākt klātienē? Jā, protams, jā. Tās grūtības varbūt ir tādas, ka tu esi, kā mēs sakam latvieši, aci pret aci ar šo tas izglītojumo. Dabiski, ka šī informācija nokļūst uzreiz pie izglītojumā. Taču tiešsaistē ir vairāk jāskaidro, jāmeklē, teiksim, lielāks laiks tomēr paietu. Ja? Konkrēto takti, konkrēto zīmi, noti. Ja, un plus vēl šī te skaņas kvalitāte, kura ir arī tomēr jāklausās un jāregulē šim izglītojumajam. Lai izvairītos no attēla un skaņas aizturas, skolotāji mēdz izmantot arī citu pieju, aicināt skolēnus ierakstīt audio ar konkrēto skaņdarbu un iesūtīt šos failus uz e-pastu vai WhatsApp. Skolotāji strādā no mājām, bet ja nepieciešams kāds nošu materiāls, to var paņemt skolas foajē. Kamēr pedagogi un skolēni aktīvi strādā mājās, mācību iestādes gaiteņos gan šobrīd valda neierasts klusums. Līvānu dzīvokļu un komunālās saimniecības sētniekiem ārkārtējās situācijas periodā ir papildu pienākums – dezinficēt savā apkalpojamajā teritorijā esošo daudz dzīvokļu dzīvojamo māju kāpņu telpas. Tīram tikot arī ar kloru. Dezinfekcējam visu paģiezu. Jūs katru dienu dezinfekcējam? Jā, katru dienu mums apējam no rīta teritoriju sakopjam, pēc tam ejam lauriem tīram ar lupatiņam, margas laukām, kāpņu telpas. Un vienreiz nedēļa izmazgājam. Kā jūs sevi sargājat, cimdi vai kas? No, cimdiem darba atstāju tur. Darba telpa ir tāda, kur visu atstāt. Nāku mājās mazgāju rokas visu. Mazgājam, tūlīt automātā liekam visu, kas jau tāds netīrāks pēc darba ir. Un tā kaut kā. Dezinfekcija notiek, izmantojot šķīdumu uz aktīvā hlora bāzes. Ar dezinfekcijas līdzekli tiek apstrādātas gan kāpņu margas un durju rokturi, gan paskastītas un palodzes. Lai varētu kontrolēt šo darbu izpildi, katram sētniekam pēc darba pabeigšanas jāpierakstās kāpņu telpā izvietotajā atskaišu lapā. Līvānu dzīvokļu un komunālās saimniecības vadība informē, ka dezinfekcijas līdzekļu krājumu palicis pavisam nedaudz. Līdz trešdienai pietiks, bet mēs esam apzvanījuši un ir sarunāts, ka jau rītā mums būs pievests vēl klāts nepieciešamā daudzumā, lai varētu nodezinficēt arī turpmāk.
Līdz šim jūs izmantojāt līdzšinējos krājumus? Visu, ko vien varējām dabūt, tas bija gan mazie veikali, gan lielie, gan apzvanītas bāzes un vispārējais. Ir problēmas, jā, bet nu, kaut kā cīnāmies. Ārkārtējā situācija ietekmē arī uzņēmuma ikdienu. Visi plānotie darbi, kas saistās ar vizītēm pie klientiem, ir atcelti. Uzņēmums veic tikai pašu neatliekamāko, strādā avārijas brigādes un tiek apsaimniekoti atkritumi. Avārijas brigādēm nodrošināti aizsarglīdzekļi, lai viņi varētu droši veikt savus pienākumus. Daļa komunālās saimniecības darbinieku ir paņēmuši atvaļinājumus. Ir slēgta arī uzņēmuma kase, un komunālās saimniecības darbinieki strādā aiz slēgtām durvīm. Valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldes Jēkabpils iecirknis meklē bezvēsts pazudušo Daini Lapiņu. 1995. Gadā dzimušais vīrietis pēdējo reizi redzēts 14. Martā spēļu zālē Jēkabpilī vienības ielā 7. Līdz šim brīdim viņa atrašanās vieta nav zināma. Vīrietis ir aptuveni 1,75 cm garš, tumšiem pusgriem matiem, nesā brilles ar melnu rāmi, bija ģērbies, zilās džinsu biksēs, brūnā virsjakā, melnos zābakos. Ja kādam ir informācija par Daiņa Lapiņa atrašanās vietu vai cita viņa meklēšanai nozīmīga informācija, lūgums zvanīt uz tālruņa numuru 110 vai vērsties tuvākajā policijas iecirknī. Lai ierobežotu COVID-19 izplatību, Latvijā sestdienās un svētdienās slēgs tirdzniecības centrus, atstājot atvērtus tikai pārtikas veikalus, aptiekas, veterināros veikalus, dārzkopības un būvniecības veikalus, kā arī optikas veikalus. Tāpat nolemts slēgt visas sporta zāles. Ministru prezidents Krišjānis Kariņš informē, ka šāds lēmums pieņemts, lai samazinātu cilvēku pulcēšanos un tādējādi ierobežotu slimības izplatību. Valstī COVID-19 pandēmijas dēļ izsludinātā ārkārtējā situācija visticamāk tiks pagarināta, uzsver veselības ministre Ilze Viņķele. Viņa akcentē, ka piesardzības pasākumi ir jāievēro tik ilgi, kamēr pēdējais repatriantu vilnis būs atpakaļ. Droši ticams, ka tas nebūs 14. Aprīlis. Ministru prezidents Krišjānis Kariņš norāda, ka lēmums par ārkārtējās situācijas pagarināšanu tiks pieņemts balstoties uz epidemiologu ieteikumiem. Jēkabpils uzņēmēju biedrība adresējusi Jēkabpils pilsētas domes deputātiem atklātu vēstuli, kurā apkopojusi ierosinājumus, kā pašvaldība varētu atbalstīt pilsētas uzņēmējdarbību ārkārtējās situācijas laikā. Ierosinājumu vidū ir piemēram ieteikums vismaz uz pusgadu atcelt nomas maksu uzņēmumiem, kas veic komercdarbību pašvaldībai piederošajos īpašumos, un palīdzēt sekt nomas maksu tiem, kas veic komercdarbību privātīpašumos, atlikt komunālo maksājumu veikšanu par pilsētas kapitāla sabiedrības sniegtajiem komunālajiem pakalpojumiem, kā arī citi ieteikumi. Sīkāk ar vēstules saturu var iepazīties portālā jēkabpilslaiks.lv. Valstī izstudinātās ārkārtējās situācijas dēļ šodien komunistiskā genocīda upuru piemiņas pasākums Jēkabpilī nenotika, bet Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētājs Aivars Kraps, viņa vietniece Kristīne Ozola, Zemesardzes 56. Kainieku bataljona komandieris Vents Kodors un Latvijas politiski represēto biedrības Jēkabpils nodaļas vadītāja Gaida Rautiņa izrādīja cieņu represijās cietušajiem tautiešiem, noliekot ziedus pie pieminekļa represiju upuriem. Ņemot vērā COVID-19 pandēmiju, šogad 25. martā iedzīvotāji aicināti pieminēt komunistiskā genocīda upurus, mājās iededzot svecīti vai individuāli noliekot ziedus pie pieminekļa. 1949. Gada 25. martā no Krustpils un Daugavas stacijas tika represētas un uz Sibīriju izvestas 565 ģimenes. Jēkabpils meža parkā šonedēļ tika uzstādīti vairāk nekā 300 jauni putnu būrīši. Tos izgatavoja Dabas resursu aizsardzības biedrība, savukārt būrīšu izvietošanu veica SIA arborists. Jēkabpils pilsētas pašvaldība pauž cerību, ka pastāvīga putnu klātbūtne sekmēs meža parka koku atveseļošanu no kaitēkļu postījumiem. Aktuāla saruna raidījumā pašvaldība atbildēs. Piedalīsies Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētājs Aivars Kraps un Jēkabpils reģionālās slimnīcas valdes loceklis Renārs Putniņš. Skatieties tiešraidē Vidusdaugavas televīzijas kanālā un Facebook tīklā ceturtdien 26. martā 2021.